Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē Ogres novadā norisinājās mājas kafēnīcu dienas. Durvis apmeklētājiem vēra arī kafēnīca Rembatē, kur interesentiem bija iespēja iepazīt ukraiņu virtuvi. To piedāvāja Ukrainas sievietes, kuras begot no kara bijušajā Rembatas pansionātā dzīvo jau pusgadu. Pateicoties vietējo uzņēmēju un pašvaldības atbalstam, tika sarūpētas izēvielas, bet ietirgotie līdzekļi novirzīti ukraiņu ģimenēm. Mājas kafēnīca Rembatē atklāta ar Ukrainas mēteņu izpildīto savas valsts himnu. Bet sagaidot viesus, sievietes sarūpējušas, kā pašas saka, cienestu ukraiņu gaumē. Ukrainā vienmēr ir ukraiņu speķis, kas dod spēku, un kā saka, kad mēs to ēdam, mēs esam stipri. Savukārt pansionāta virtuvē gatavošanās kafēnīcē notika 3 dienu garumā. Šodien jau strādājam no 6 rītā. Sagatavojām ķiploku maizītes, mūsu tradicionālo boršču, kartupeļus ar gaļu. Kā novēroja RTV, pirmie kafēnīcas apmeklētāji ieradās jau drīz pēc atklāšanas, un dienas laikā interese bija liela. Pieprasītākie ēdieni – boršs un pankūkas. Un šis bija ļoti labs boršs. Viņš nav tā kā par daudz garšvielas vai vēl kaut kas tur pārsātināts. Brīnišķīgi. Tā ir šodien napaminājiet. Šis ir vēl viens veids, kā atgādināt, kas mēs esam. Mēs gribam citiem parādīt, kāda ir mūsu kultūra. Ko tā piedāvā? Es domāju, ka tas ir svarīgi. Kas ir Ukraina? Kā mēs tajā dzīvojam? Un kā mēs jūs uzņemtu, ja atbrauktu pie mums? Zin, kā būtu baigi forši, ja šis tiktu organizēts, tāpēc, ka Ukraiņi būtu gribējuši atbraukt un parādīt mums. Nu, tas iemesls, kā dēļ tas notiek, tas ir ļoti skumji, ļoti bēdīgi. Slavu Ukrainai un uzvaru viņai, un es ceru, ka jau nākamgad viņi vienkārši atbrauks mums parādīt savu virtuvi, tā dēļ, ka viņiem būs paticis šis pasākums. Kā RTV stāsta Rembatas pagasta pārvaldes vadītāji, produktus ukraiņu ģimenēm kafēnīcas vajadzībām sarūpē vietējie uzņēmēji. Atbalstu sniedz arī Ogres pašvaldība. Visi sestdien ietirgotie līdzekļi novirzīti ģimenēm. Šobrīd pansionātā uzturas 12 ģimenes, sievietes ar bērniem un seņori. Lielākajai daļai nav kur atgriezties, atbraukuši no sabombardētās Zaporižas pilsētas. Nu, pa lielam jā. Kuram māja ir uzspridzināta, kuriem darba vietas, tās visi rūpnīcas un viss pārējais ir uzspridzināts, jā. Un viņas pašas jau arī saprot, kad nav kur atgriezties. Māja kafēnīcu dienā ietirgot tika vairāk nekā 400 eiro. Paldies, ka jūs mūs uzņēmāt, un mēs te jūtamies kā mājās. No visas sirds paldies jums! Dace Siliņa, Māris Freibergs, Vidzemes televīzija.